Re, viss ēters ir te! Kultūrvietā Hanzas perons. Šovakar pirmizrāde piedzīvos Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra muzikāla izrāde par krievu mūziķi Viktoru Coju. Lūk tā! Izrādes nosaukums. Tajā būs iekļautas 20 dziesmas teātra mākslinieku izpildījumā un zīmīgi, ka savulaik grupai kino raksturīgie muzikālie risinājumi un pārmaiņu gars ļoti tuvu atbalso mūsu laiku pretkara noskaņojumu un individu vēlmi pretoties brutālas sistēmas varai. Teātris arī nu pat uzsāca savu 140. Sezonu. Un šorīt gan par svaigāko pirmizrādi, gan sezonas mākslinieciskajiem iecerēm mēs izstājāsim Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra direktori, aktrise Dana Bjorka. Labrīt, labrīt. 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 Noteikti sveicam, kā parasti jau sezonas sākums un jubilejas sezonas sākums, tas vienmēr ir iemesls apsveikumiem. Kādā noskaņā jūs esat uz šīs savas kombinētās jubilejas sliekšņu? Kombinētās tāpēc, ka iznāk laikam, tā 140. Sezona, bet gads vēl 2. oktobrī būs. Nākamgad mums būs 140. Pilni gadi. Jā, tieši tā. Mēs esam ļoti strādīgā noskaņojumā. Mēs strādājam jau kopš vasaras, tagad iegājam rudens ļoti aktīvajā sezonā. Un jau esam radījuši pirmizrādi vienu rudens sezonā, un tagad šodien, kā jūs teicāt, ir Hanzas peronā mums pirmizrāde sadarbībā ar Hanzas peronu. Un uz šo izrādi koncertu tika liktas mūsu ļoti piesātnātas emocijas, ne tikai darbs, jo, kā jūs arī pieminējāt, mēs izvēlējāmies Viktora Coja Daļradi, jo tieši Viktors Cojs savu laiku bija tas mākslinieciskais reformātors, jeb tas buntotais, kurš ar savām domām, ar savu mūziku un ar savām notīm laida tās domas, kas diemžēl ir palikušas ļoti aktuālas šodien. Un caur viņa dziesmām, caur viņa Daļradi un starp citu Cojam šogad būtu 60 gadi palikt. Viņam būtu 60 gadi pilni. Kaut vien jubilēja klāt. Jā, tieši tā, un kaut kā tā trāpījās, un kaut kā tā saslēdzās, un šo izrādi iestudē arī Coja draugs, kas viņu pazina ikdienā, kurš viņu pazina kā cilvēku, un zina viņa īstās domas, kas bieži vien arī varēja palikt aizkulisēs, nevis tika pateikts uz skatuves. Un ar tādu domu, ar tādu noskaņojumu caur viņa dziesmām mēs paužam savu emocionālo nostāju un aicinājumu pasaulē un visiem cilvēkiem, kas var un vēlas mūs sadzirdēt, pievienoties šai domai, būt stipriem un vienmēr iestāties par gaišu prātu, par gaišām domām un gaišām rīcībām. Kā vispār radās ideja par šo izrādi? Vai tas bija tādi apzināti meklējumi, ņemot vērā šā brīža notikumus un to, kā tad to aktualizēt un varbūt emocionālā plāksnē iznest uz skatuves? Vai tas bija vairāk tāds nejaušības sakritība? Viss saslēdzās. Šī ideja radās vēl pirms Covida, vēl normālajos laikos, 19. Gadā. Trāpies tā, ka es Facebookā vienkārši ieraudzīju Coja bildi, un man bija diena nepārāk veiksmīga, es atceros. Un man ļoti saslēdzās viņa citāts, tev jābūt stipram, savādāk kāpēc tev vispār jāpastāv. Man ļoti patika šīs citāts, un es padalījos ar viņa bildi un citātu, un uzrakstīju, cik žēl, ka es šo cilvēku nepazinu dzīvē klātienē. Un šo manu postu ieraudzīja viņa draugs Romans Smirnovs no Pēterburgas un uzrakstīja, ziniet, man ļoti patika jūsu ieraksts, varbūt mums ir vērts padomāt par projektu Rīgā. Un tā mēs pirms 2 gadiem sākam sapņot, tērzēt un atnāca Covid mūs apturē, bet kaut kā mēs runājam. Un saslēdzās tā, ka tieši šodien notiek šī pirmizrāde. Es kā vārds pa vārdam un lielas sākotnējās idejas pārtop tiešām lielos projektos. Bet kā tas sanāk, tas būs tāda diezgan leģendāras ir pašas dziesmas, kā tādas muzikāla izrāde, kā mūzikls, dziesmas, kas tiek savītas ar noteiktu dramaturģiju. Kāda forma šai izrādei piešķirt? Tā noteikti nav dramatiska izrāde, tā noteikti nav izrāde, kur mēs stāstam par Coju. Tas ir drīzāk dramatiskais koncerts, kur ir dzirdamas Coja dziesmas mūsu teātra aktieru dramatiskajā izpildījumā, bet ar ļoti spēcīgām vokālām dotībām, caur kurām mēs nesam šo tēmu, šo pretkara noskaņojumu, šo noskaņojumu par to, ka tev jāturās pretī sistēmai un par to atgādinājumu, ka katrā valstī un katrā paudzē vienmēr ir cilvēks, kurš iestāsies par absolūto cīņu pret absolūto ļaunumu vai nejēdzībām.
Ja mēs skatāmies uz citām vēl izrādēm, tad dažādi ir iestudējumi vēl plānoti. Šis ir viens no tas tuvākais šī vakara pirmizrāde, bet cik tā sezona ir bagāta un radoša kopumā? Seši laikam vismaz vēl klāt, ja? Ziniet, sanāk septiņi, varbūt pat astoņi sanāks. Mēs jau tikko nospēlējām ļoti publikai iepatīkā šī izrāde kamēr zālē par Vircinski. Vircinska ceļš, tā ir muzikālā turga, mēs varam teikt, dokumentālā izrāde par šo leģendāro cilvēku. Šodien ir Cojs. Novembrī mums Veceles divas pirmizrādes, 4. Novembrī trīs Civentiņu un Vilks priekš ģimenēm un bērniem. 27. Novembrī pēc Bulgakova Dmitrijs Petrenko mums iestudē Suņa sirds. Arī ļoti aktuāla tēma, kā ir arī Alvis Hermanis publiski izteicies, ka šogad Suņa sirdi vajadzētu visiem iestudēt. Nu, mūsu teātrim gadījās ieplānot jau iepriekšo materiālu. Tad janvārī mēs priecēsim savu skatītāju ar detektīvu pēc Vūdija Alena, Central Park West. Viestru Skairiši iestudēs mums Hamletu. Un nobeigsim mēs lielās skatuves sezonu maijā ar Raiņa, Indulis un Ārija, ko iestudēs Intars Rešetins. Tā gan būs tāda vērienīga muzikāla izrāde. Plaši tiešām. Vietējā klasika, pasaules klasika, izrāde bērniem. Nu, viss spektrs arī var teikt aptvērts. Jā, bet uz šī skaistā radošā fona mēs tomēr nevaram nepajāt arī par to dzīves realitāti un, protams, par saimnieciskajiem jautājumiem skaidrs, ka apkuras cenas, elektrības cenas, tas viss ceļas un pieaug ļoti vairāk kārt. Kādas ir aplēses, kāda būs finanšu situācija šajā sezonā teātrim? Mēs cenšamies būt ļoti sagatavoti. Mēs jau aprēķinājam uz priekšu, cik varētu izmaksāt mums šīs dārgais gads. Teiksim, ja par elektrību mēs maksājām sezonā ap 28 tūkstošiem varētu būt, šogad tas varētu būt līdz 130. Tāda ir tā atšķirība. Mēs izstrādājam ļoti rūpīgu ekonomijas plānu. Mēs ļoti taupam elektrību līdz tam, ka mēs pat gaiteņos slēdzam nevis visas lampas, bet vienu lampu, kā tik cilvēks redz, kur ir jāiet. Ir notikusi ļoti liela sapulce ar darbiniekiem, lai katrs darbinieks piedāvā no savas puses, kā viņš no savas puses var taupīt šo elektroenerģiju. Un arī no vadības puses mēs ļoti rūpīgi izstrādājam mēģinājumu plānu, kad iesaistīt lielus prožektorus, kad nē. Nu, respektīvi, notiek tāda ļoti rūpīga, aktīva saimnieciskā darbība. Es tagad nevarēšu jums stāstīt visu, jo tas aizņems minimum stundu, ko mēs daram. Bet galvas ir ieslēgtas visiem. Tā kā darbībām praksē un praktiski mēs mēģināsim darīt visu, lai taupītu. Un, protams, mēs mēģināsim darīt visu, lai mūsu izrādes tiek pārdotas un mums būtu finanses, no kā apmaksāt šos lielus rēķinus. Vēl viens jautājums noslēgumā. Tāpat kaimiņos Lietuvā, Viļņā, Viļņas Krievu drāmas teātris pārdēvēts par Viļņas veco teātri. Vai ir bijušas kādas domas vai sarunas, vai kaut kā būtu jāpārdēvē Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris? Nē, mēs nevēlamies pārdēvēt mūsu teātri, kaut vai uz mūsu ēkas ir nomainīta fasāda šilte, nevis Rīgas Krievu teātris, bet Mihaila Čehova teātris latviešu valodā un pilnā nosaukums Krievu valodā. Un es publiski esmu jau vairāk reizes izteikusies un šodien arī atkārtošos, ka mūsu teātra viens no uzdevumiem šolaik, šodien, ir aizstāvēt Krievu valodu un Krievu kultūru un atgādināt visai sabiedrībai, ka Krievu kultūra un Krievu valoda nav vainīga pie viena cilvēka ārprātīgām domām, lēmumiem un darbībām, kuriem nepiekrīt lielākā krievu domājošā sabiedrība un tīpaši Latvijā lojāla sabiedrība. Un mums jāatgādina mūsu teātrim caur mūsu darbu, caur krievu dramaturģiju, kura runā par šo pretstāju imperialismam. Jā, paldies par palīdzību. Par to cilvēcisko, un tā ir mūsu misija. Un līdz ar to, ja mēs tagad mēģinātu mainīt nosaukumu un bēgt no vārda Krievs, mēs bēgtu no savas esības, no tās esības, kas pretojās tam, kas notiek šodien pasaulē no Krievijas federācijas puses. Jā, absolūti trāpīgi, un par to noteikti arī citā vai paralēlā veidā arī tad šī vakara izrāde par tādu spurainumu un par un brīvu domu. Arī runā uz Viktora Coja ideoloģijas idejas pamatiem. Paldies par šo sarunu un lai sezona gan maksimāli viegla no tā saimnieciskā gala raugoties, gan pilna ar skatītājiem. Gan krāšņu un pilna ar skatītājiem. Paldies par sarunu. Paldies liels. Sarunājamies ar Danu Bjorku, Rīgas
Mihaila Čehova, Rīgas Krievu teātra direktore, viņa arī aktrise, un par šī vakara pirmizrādi tajā.